Re, viss ēters ir te! Svansija vēls atrodas 300 km attālumā no Londonas, un šogad tur pirmo reizi būs vēlēšana iecirknis. Gan tādēļ, lai aicinātu Latvijas pilsoņus balsot, gan tādēļ, lai iepazīstinātu vēlsiešus ar Latviju, domu biedru grupa vēlēšana iecirkņa telpās nu pat atklājusi latviešu mākslinieku darbu izstādi. Vairāk stāst mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pašā Svansijas centrā atrodas teātris Volcano. Latviski vulkāns, kas iekārtojies bijušā lielveikala tāpās. Tieši tur divas nedēļas par brīvu varēs aplūkot gan vietējo latviešu mākslas darbus, gan nedaudz iepazīties ar latviešu kultūru. Ja Latvijā būtu līdzīga vēlsiešu darba izstāde, tad tas būtu brīnišķīgi. Tāds izstādes ir ļoti nepieciešamas īpaši tagad pēc Brexit un ņemot vērā virzienu, kādā valsts dodas. Šī ir kultūras kultūrā svētki. Tādi ir vajadzīgi. Nu, pat ar vienu izstādes apmeklētāju spriedām, ka Svansijā ir daudz dažādu kopienu, taču ļoti reti kādu kopienu sanāk kopā un rada ko tādu, ar ko var lepoties un droši rādīt pasaulē. Viens no darbiem ir pārsteiguma dāvana draudzenei dzimšanas dienā. Jā, viņa nezināja, kas es viņu dzimēju vakardien. Un jā. Kas viņai būs pārsteigums? Jā, ja būs jā. Dzimšanas dienas dāvana. Viņa šeit ir? Jā, viņa tā. Viņa tā. Es nezināju, kā viņa zīmēs mani. Un es uzreiz atpazinu sevi, es biju ļoti pārsteigta, un šis darbiņš ceļos ar mani uz mājām pēc tam, pēc izstādes. Organizatori cer, ka izstāde būs labs iemesls, lai vēlēšanas 1. Oktobrī padarītu par jauku satikšanos ar tautiešiem. Vēlēšanas normāli ir ļoti skumjās. Tas notiek kaut kādas skolas, kaut kādas tādas vietas, kad kaut kādas atstāvi ļoti garlaicīgas, un tur nekas nenotiek, tu aizēji un novēl par kaut ko. Es domāju, ja mēs gribam, ka latvieši satikties kopā priecīgāku, lai tas viss interesētu. Ir izstādītas dažādas lietas, kas saistās ar latviešu diasporu. Izstādi varēs aplūkot līdz 8. oktobrim. Iespējams, ka daļa no tās vēlāk aizceļos uz Londonu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Svansijas, Lielbritānijā.